Re, viss ēters ir te! Ezītim Puksītim pēdējās trīs dienas bija tik ļoti satraukumu pilnas, ka viņš bija pārliecināts, viņš neaizmigs vairs nekad. Tā sākas pasaka par Ezīti Puksīti. No šodienas viņš uzsāk ceļu pie mazajiem un lielajiem Latvijas Radio 2 klausītājiem, lai palīdzētu viņiem doties pie sapņu un miera piesātināt miega. Šīs pasakas ir radījusi rakstniece Rasa Bugovičūte Pēce, sadarbībā ar saviem bērniem, 5-gadniekiem, dviņiem. Man vienmēr ir patikuši eži, es nezinu, kāpēc, mazs tāds pukstošs radījums liekas kaut kas ļoti vilinošs. Turklāt viņš ir nakts dzīvnieks, un tas arī vēl iedot kaut kā tādu papildu šķautu, ņemot vērā to, ka jārunā bija par tomēr vakara sajūtām kaut kādām. Un tad es parunājos ar dvīņiem, un Sofija viņu ļoti priecīgi nokristīja par Puksīti. Aktieru Sanda Pēča lasījumā pasakas par Ezīti Puksīti radio eterā skanēs ik darbadienas vakaru. Cikla nosaukums – Ezīša sapņi. Ikvakar pasaciņas, tas jau nav nekas jauns, un manuprāt, šī vērtība audzināšana jaunās paaudzes ar pasakām, tas tā viena ir laba doma, kā saka, un es ceru, ka mammas, vecmammas, tēti, vectēvi aicinās savus jaunās atvases pie radio uztvērējiem, lai ik vakaru šīs te pasakas arī noklausītos. Tuvākajos stāstos Ezītis Puksītis satiks dinozauru, vaboli, kurš dikti bolās, cels štābiņu, pārēdīsies ķiršus, lidos kosmosā un darīs vēl daudzas, daudzas citas lietas. Vēl, kas ir ļoti forši un svarīgi, un es ļoti ceru, ka tā arī būs ar Ezīti Puksīti, ka vecāki, tad, kad viņi ieslēgs to pasaku, viņi uzreiz neaizskries, varbūt tur mazgāt traukus, bet paklausīsies kopā ar bērniem un tad varbūt pārspriedīs kaut kādus tos jautājumus. Kas būs risināti pasakās un kas noteikti ir arī aktuāli maziem cilvēkiem. Ezīša sapņi būs atrodama portāla LSMLV sadaļā bērnistaba, kā arī Latvijas Radio 2 mājaslapā un straumēšanas platformās. Pat man sanāca miedziņš. Nu ko, saldas tev sapnīšas. Tiksimies rītdien. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.